Labdien, dāmas un kungi! Prieks jūs šodien redzēt Lauku atbalsta dienesta video, kur mēs ļoti īsi mēģināsim parādīt, kā izpildīt pieteikumu atbalsta pasākumā Atbalsts mazajiem lauksaimniekiem. Jūs jau noteikti esat iepazinušies arī ar iepriekšējo video, kur mēs informējām par pamatnosacījumiem, bet, ja gadījumā to esat palaiduši garām, tad šeit augšā stūrītī ievietosim saiti uz šo te video. Lai varētu iesniegt projekta pieteikumu Lauku atbalsta dienestā, jums ir no sākuma jāreģistrējas Lauku atbalsta dienestā kā klientam un jātiek iekšā jūsu elektroniskās pieteikšanās sistēmas profilā. Elektroniskajā pieteikšanās sistēmā jums jāizvēlas ir sadaļa projekti un investīcijas un jāizvēlas sadaļa pievienot jaunu projektu iesniegumu. Projekta iesniegumu sadaļā jums parādīsies visi aktuālie atbalsta pasākumi, un šajā reizē jums jāizvēlas LA5 atbalsta pasākums, kuram ir saīsinājums C0LA05. Gadījumā, ja jūs vēlaties iesniegt kopprojektu, tad vadošais partners aizpilda šo sadaļu, bet kāds no pārējiem sadarbības partneriem aizpilda kopprojekta pieteikumu. Sākot aizpildīt projektu pieteikumu, mums sākumā jānorāda vispārēja informācija par šo te projektu. Tas jānorāda kontakta informācija projektu vadītājam, kā arī jāievada projekta nosaukums, kas ir saistībā ar tēmu, par kuru projekts ir iesniegts. Papildus mēs aicinām klientus aizpildīt arī piederību uzņēmumu grupai, gadījumā, ja jūs tādā ietilpstat. Ja ietilpstat, spiežat jā, kur jāievada nepieciešamā informācija. Ja nē, tad attiecīgi norādam šo te izvēli. Papildus, kas ir būtiski, ir jāizvēlas arī, vai projekta īstenošanas adrese atšķirsies no projekta iesniegumā norādītās. Līdz ar to, ja adrese neatšķiras, varam atstāt šo pašu izvēli. Pirmās lapas apakšā mēs esam sagatavojuši nelielu vispārīgu informāciju par projekta pieteikumu aizpildīšanu, ar ko aicināšu jūs iepazīties, kā arī papildus esam ievietojuši saites uz normatīviem aktiem, kas attiecas uz šo atbalsta pasākumu. Tas ir horizontālie noteikumi par visiem atbalsta pasākumiem, kā arī attiecīgi mazo lauksaimnieku ministru kabineta noteikumi, kas nosaka detālas prasības šī te pasākuma projekta iesniegšanai. Pēc visu darbību veiksmīgas izdarīšanas spiežam saglabāt un turpināt. A sadaļā informācija par atbalsta pretendentu mums būtiski norādīt, kas mēs esam par uzņēmumu. Ja mēs uzsākam saimniecisko darbību, tad ieķeksējam šo atzīmi. Ja esam jau esošs lauksaimniecības uzņēmums, izvēlamies nākamo atzīmi. Gadījumā, ja jums ir saistītie uzņēmumi, tad arī šeit jānorāda jā un jāizvēlas uzņēmumi, norādot to datus, kas tie ir. Ja saistītie uzņēmumi nav, norādam droši nē. A2 sadaļā atrakstam atbilstoši prasītiem informāciju par jūsu pašreizējo darbību, kā arī norādam informāciju par jūsu galvenajiem sadarbības partneriem. Tas ir, ar ko notiek galvenās darbības, kam jūs realizējat produkciju vai no kā iegūstat izejvielas vai citus materiālus. A3 sadaļā mums jāizpild informācija par atbalsta pretendentu un projekta pieteikuma raksturīgie rādītāji. Pirmais, kas mums jāatzīmē, tas ir, vai jūs atbilstat kādai no schēmām. Ja jūs atbilstat bioloģiskās lauksaimniecības uzņēmumam, atzīmējiet pirmo izvēli. Gadījumā, ja esat integrētais audzētājs, tad attiecīgi atzīmējiet otro izvēli. Kā vienmēr Lauku atbalsta dienesta mājaslapā zem burtiņiem ir paslēpta neliela skaidrojuma par attiecīgo tēmu, kā arī iedotas ir saites uz attiecīgām mājaslapām, kur var iegūt papildus informāciju par dažādiem nosacījumiem. Darbības nozarē izvēlamies, kādā nozarē šis projekts tiek īstenots. Šajā piemērā izvēlamies ganību dzīvnieku saites. Gadījumā, ja nozara neatrodat, droši izvēlaties šo lauciņu un norādat nozari, kurā projekts tiks īstenots. Gadījumā, ja jūsu saimniecība ir kooperatīvu biedrs, droši norādam kooperatīvu nosaukumu, kā arī norādam datumu, no kura jūs esat šī te kooperatīva biedrs.
Ja jūs esat ražotāja organizācijas biedrs, tad šajā gadījumā jūs izvēlaties ražotāja organizāciju, kurā jūs darbojaties, kā arī norādat datumu, no kura jūs esat šīs te organizācijas biedrs. Šajā periodā ir atļauts un pieļauts tas, ka jūs varat iegūt papildus rindošanas punktus gadījumā, ja jums ir noslēgti ilgtermiņa līgumi ar pārstrādes uzņēmumu vai par produkcijas realizāciju. Līdz ar to lauku atbalsta dienas, lai varētu iegūt šo te informāciju, mēs aicinām jūs aizpildīt šo te sadaļu, kur jūs norādat līguma partneri. Tas ir uzņēmums, ar ko jums ir šis līgums, kā arī šīta līguma datums, kā arī termiņš. Saistībā ar jūsu finanšu datiem šeit svarīgi ir atzīmēt, kā jūs noslēdzat savējo finanšu gadu. Ja jūs noslēdzat gadu, iesniedzot valsts ieņēmuma dienestā gada pārskatu, attiecīgi atzīmējam šo lauciņu. Ja jūs sniedzat gada pārskatu kā fiziska persona, kā saimnieciskās darbības veicējs, attiecīgi jums ir jāizvēlas šis te lauciņš D3. Gadījumā, ja jūs esat uzsācējs un jūs vēl neesat noslēguši nevienu pārskata gadu, tad jums attiecīgi jāizvēlas trešā izvēle, ka jums nav neviens no iepriekš minētiem dokumentiem vēl pieejams. Gadījumā, ja jūs īstenosiet projektu kā koprojektu, kur vairākas saimniecības vēlas iegādāties kādu investīciju, tad šeit jums būtu jānorāda jā, un papildus būtu jāatzīmē, kura ir šī saimniecība, ar kuru kopā jūs vēlaties iegādāties konkrētās investīcijas. Ja projekts tiek īstenots tikai jūsu interesēs, tad attiecīgi atzīmējam nē un turpinam pildīt projektu pieteikumu. Papildus šajā sadaļā mums jānorāda informācija arī par pēdējo noslēgto gadu. Tas ir, kādi jums ir bijuši ienākumi no saimnieciskās darbības pēdējā noslēgtajā gadā. Papildus ir arī jāatzīmē, kādi ir bijuši arī tieši lauksaimniecības ienākumi jūsu saimniecībai. A4 sadaļā izvēlamies informāciju un norādam pa jūsu platību pieteikumiem, pa jūsu izmantotajām zemes vienībām. Tas ir kādā apjomā, kādu zemi jūs apsaimniekojat. Piemēram, kā šajā piemērā jūs varat norādīt, kad jums ir pļavas un ganības nomā 29 hektāri. Jums, piemēram, ir pārējā zeme pieejama nomāt 1 hektārs, kā arī jums būtu pieejama, piemēram, 5 hektāri aramzeme. A5 sadaļā norādam informāciju par jums piedarošām ražošanas ēkām, būvēm, tehniku vai iekārtām, kur daļa no informācijas mēs varam kopēt no Valsts tehniskās uzraudzības aģentūras datubāzes, bet pārējās iekārtas un būves jums jāievada manuāli, norādot to parametrus, kā arī izveidošanas vai izlaides gadus. Gadījumā, ja jūs esat startējis projektos arī citās iestādēs, tad A6 sadaļā atzīmējam arī šos te projektus, ko jūs iesnieguši citās iestādēs. Līdzīgi kā visos atbalsta pieteikumu projektu iesniegumos, lauku atbalsta dienests, jebkuras veidlapas apakšā ir izveidojis piezīmi lauciņu, kur gadījumā, ja jūs vēlaties sniegt kādu papildus informāciju saistībā ar jau iepriekš aizpildītajiem datiem, droši varam šeit visu norādīt, ko vēlamies papildināt. B1 sadaļā informācija par projektu. Svarīgi ir ievērot piezīmi virs tabulām. Tas ir, ka aicinām jums vispirms doties uz Q sadaļu, kur aizpildīt rindošanas kritērijus, vai pārbaudīt, vai jūs sasniedzat minimālos punktus, vai arī jūs varat patiešo doties uz LAD mājaslapu, kur uzspiežot uz saites jums atvērsies Excel datne, kurā arī varat pārbaudīt punktus, un pēc tam arī pievienot projektu pieteikumā. Tādā veidā jūs novērtēsiet sevi, vai jums pietiek minimālie punkti, lai jūs varētu iestartēt atbalsta pasākumā. B1 sadaļā mēs jau detāli tad atrakstam informāciju par projektu. Tas ir detāli atrakstam, kā notiks ražošanas process, aprakstam šos te procesus, tā lai kolēģi, kas vērtēs šo pieteikumu, apzinātos un saprastu šī te projekta būtību un plānotās darbības. Papildus šajā sadaļā jums jānorāda ir par projektu finansēšanu. Tas ir, vai jūs finansēsiet projektu piesaistot kredītu līdzekļus, vai tas tiks darīts no pašu līdzekļiem, vai izmantota kāda cita iespēja, kā finansēt projekta investīcijas. B2 sadaļā norādam nozari, kurā projekts tiks īstenots,
kā arī saimniekošanas veidu, kurai atbilst jūsu saimniecība. Projekta īstenošanas vietā norādam kadastra numuru attiecīgajai zemē vai ēkām, kurā notiks projekta īstenošana. Ņemam vērā, ka mums vienmēr jāatzīmē, kura tad ir šī prioritārā vieta, tā lai droši varētu zināt, ka šajā attiecīgajā zemes vienībā tiks veikti projekta investīcijas un īstenots projekts. Papildus B4 sadaļā aizpildam informāciju arī, kā šis projekts ietekmēs apkārtējo vidi. Tas ir, vai gadījumā īstenot projektu jums jāievēro kaut kāds papildus normas un nosacījumi, vai jūs apņematies tās arī īstenot. B2 sadaļām projektā plānotajām investīcijām šeit svarīgi nozīmēt vai atzīmēt, ko projektā ar plānotajām investīcijām jūs vēlaties sasniegt. Tas ir, piemēram, iegādājoties dažādas iekārtas, jūs gribat sasniegt papildus pieaugumu jūsu uzņēmumam saistībā ar ekonomiskiem rādītājiem, produktivitāti, kaut ko citu. Ja, piemēram, jums ir citi mērķi, kas saistīti ar klimatu pārmaiņu mazināšanu, energoefektivitāti vai, piemēram, lauksaimniecības dzīvnieku labturību. Attiecīgi izvēloties šos te atzīmējumos laukus, apakšā atvērsies papildus tabulas, kur pret attiecīgo mērķi jums jāatzīmē, kādus rādītājus jūs plānojat sasniegt. Tas ir norādot jau esošos rādītājus, kas jums ir, norādot nākotnes rādītājus, ko jūs gribat sasniegt, kā arī nelielu aprakstu par šo te rādītāju sasniegšanu. Tā ir jāveic atzīmes un apraksts neliels par visiem mērķiem, ko jūs projekta pieteikumā būsiet sev atzīmējis. B3 sadaļām projekta izmaksas mums svarīgi apzināties to, ka atbalsta intensitāte šajā pasākumā ir divu veidu. Viens ir 85%, kas ir lauksaimniecības tehnikai, agregātiem un dažādiem aprīkojumiem, bet 50% intensitāte jebkurai pašgājēji tehnikai, kas ir traktoru tehnika, ražas novākšanas kombaini. Papildus ir jāņem vērā, ka uzsācēji šajā pasākumā var iestartēt publisko finansējumu līdz 15 000, bet esošās saimniecības var iestartēt publisko finansējumu līdz 30 000. Kas ir būtiski salīdzinot ar iepriekšējo periodu šajā pasākumā, tad jaunas tehnikas iegādes gadījumā virs 1000 eiro ir jāizmanto lauka atbalsta dienesta tehnikas un iekārtu katalogs, no kura ir jāizvēlas attiecīgā tehnikas vienība. Protams, ja tehnikas vienība šajā katalogā nav, tad jums jādodas pie tehnikas tirgotājiem un jāuzrunā viņu, lai viņi attiecīgo tehnikas pozīciju ievietotu šajā katalogā. Pozīciju pievienošana no kataloga ir ļoti vienkārša. Attiecīgi mums jāizvēlas tehnikas un iekārtu katalogs. Izvēlamies, kuru tehnika mums ir nepieciešama. To var darīt pēc atlases kritērijiem, vai jau uzreiz redzam, varam izvēlēties jau to. Un projekta pieteikumā mums uzreiz šī tehnikas vienība būs jau ielasījusies iekšā. Gadījumā, ja jums projektā ir paredzēta būvniecība, tad to arī liekam iekšā attiecīgajā sadaļā, norādot informāciju par šo te būvi, kā arī plānoto summu, kā arī datumus, plus, kas ir svarīgi. Gadījumā, ja jūs veicat iepirkumu un iegādājaties lietotu ražošanas tehniku, tad jums šī informācija jāattēlo šajā te sadaļā, kur, piemēram, jums būtu jāuzraksta attiecīgā pozīcija, ko jūs vēlaties iegādāties un kurai jāveic cenu salīdzināšana. Piemēram, paņemsim, jums paredzēts iegādāties iekārtu, vienu gabalu, piemēram, par 1000 eiro. Šeit svarīgi arī attiecīgi atzīmēt, vai par šo iekārtu jūs esat veikuši cenu salīdzināšanu vai iepirkumu procedūru. Šajā gadījumā izvēlamies atzīmēt šeit teksi,
ka mēs iepirkumu esam veikuši, un attiecīgi mums būs parādījusies papildus sadaļa pēc saglabāšanas, ka mums jāievada informācija arī par šo te iekārtu. Papildus projektā mēs redzam uzreiz arī attiecīgu lauciņu, ja mums ir projektā paredzēta būvniecība, jūs esat jau uzsākuši kārtot dokumentus būvvaldē, tad droši varam šeit norādīt būvniecības lietas numuru, tā lai jebkurš kolēģis var viegli atrast, par ko iet projektā runa. Papildus sistēma apakšā aprēķina arī publisko finansējumu, cik projektā tiek startēts, līdz ar to šādi jūs varat kontrolēt, cik liela summa no publiskā finansējuma projektā ir plānots apgūt. B7 sadaļā droši varam norādīt visas neattiecināmās izmaksas, kas saistītas ar projektu, bet tās ir nepieciešamas projekta īstenošanai. Piemēram, ja jūs plānojat izbūvēt ēku projekta ietvaros, kurā notiks ražošana, bet par projektu līdzekļiem notiek ēkas izbūve, tad šeit būtiski ir norādīt arī iekārtas, kas šim ražošanas procesam ir nepieciešams. Tā, lai dienestu kolēģi varētu pārliecināties, ka projekta ietvaros tiks uzbūvēta ēka, tā tiks aprīkota ar iekārtām un projekta īstenošanas laikā šī ēka pilnvērtīgi tiks izmantota projekta mērķu sasniegšanai. C1 sadaļā par resursiem. Šeit mums jānorāda informācija par jūsu kultūrām, ko jūs audzējat, kā arī lauksaimniecības dzīvniekiem. Šajā gadījumā jums, piemēram, ir jānorāda, kādas platības, kādas kultūras jūs audzējat pa gadiem, kā arī kādas jūs plānojat apsaimniekot, un tāda pati informācija jums ir jāsniedz arī par jūsu lauksaimniecības dzīvniekiem. Tas ir, kāds skaits bijis šajos gados, kā arī kādu skaitu jūs plānojat arī turpmākajos gados. C2 sadaļā ražošanas apjoms ņemam vērā, kāds būs mums projekta īstenošanas termiņš, kur mums jāatzīmē atbilstošā izvēle. Un papildus mums jānorāda informācija par mūsu ražošanas resursiem. Tas ir esošo informāciju mēs jau iekopējam iekšā no esošo platību maksājumu pieteikumu saraksta, kur parādās visas kultūras. Pa dzīvniekiem datus mums jāievada manuāli, bet šeit būtiski mums ir norādīt, kāda ir krājuma perioda sākumā, kādās platībās šīs lauksaimniecības kultūras tiek audzētas, cik plānojam saražot produkciju tonnās, cik mēs patērēsim paši saimniecībā, kādu daļu no saražotā mēs plānojam realizēt un cik tad galā plānojam gūt ienākumus. Atbilstoši šo informāciju mums ir jāizpilda par visiem prasītajiem gadiem, kur gados, kas būs piemēram 24, 25, mums ir iespēja izmantot šo te pogu, kur mēs varam no iepriekšējā gada pārkopēt uz nākamo informāciju par lauksaimniecības kultūrām, ko audzējam, kā arī lauksaimniecības dzīvniekiem. Tādā veidā atvieglojot ievadāmās informācijas apjomu. Tabulā ieņēmumu izdevumu mums tiek atrādīta informācija par mūsu projektu iesniegumu. Tas ir šajā sadaļā tiek ņemta vērā informācija, ko jūs esat ievadījusi ražošanas resursu tabulās, attiecīgi norādot jau sistēmu sarēķina, kāda tad ieņēmumi jums būs pa gadiem, kur papildus jums jānorāda informācija par citām sadaļām, kas attiecas uz projektu. Piemēram, par projektu finansēšanu, kā tiks finansēt šis te projekts, kā arī, piemēram, izdevumi, kas saistīti tieši ar projektu īstenošanu. Piemēram, degviela, lobbarība, veterinārie izdevumi un citi izdevumi, kas tieši saistīti ar šī te projekta īstenošanu. Kas ir būtiski, tas ir, ka sistēma automātiski galā sarēķina un uzrāda jums informāciju, vai naudas plūsma gadu ietveros jums būs pozitīva. Rindošanas kritēriju sadaļā Q. Šeit mums ir iespēja, kā iepriekš minēju, aiziet uz palīgtabulām, kur mums ir iespēja vieglāk sarēķināt šos te punktus, cik jums pienāks par rindošanu. Un attiecīgi šo te pašu informāciju ar nelielu pamatojumu arī norādām šajā tabulā, kur sistēma beigās arī uzrāda, vai jums ir sasniegti minimālie rindošanas punkti. Pavadu dokumentu sadaļā tiek uzrādīti būtiskākie dokumenti, ko būtu jāiesniedz līdz ar projektu,
ja attiecīgās sadaļas attiecas uz jums. Gadījumā, ja jūs, piemēram, esat izplānojis ierīkot stādījumus, tad jums būtu jāiesniedz skiču projekts, ja jums tāds būtu izstrādāts. Gadījumā, ja jūs veicat ieguldījumus ēkās, kur jums ir ilgtermiņa nomas līgums, attiecīgi mēs jūs aicinām iesniegt šo līgumu lauku atbalsta dienestā. Papildus mēs esam nosaukuši visus dokumentus, ko mēs aicinām iesniegt līdz ar projektu iesniegumu, ja jums tādi ir pieejami. Pēdējā būtiskā sadaļa ir iepirkuma un cenu salīdzināšanas sadaļa, kur, kā iepriekš piemērā norādot, ja jūs pērkat lietotu tehniku, kas ir dārgāk kā 1000 eiro, jums jāveic cenu salīdzināšana. Vai, piemēram, ja jūs veiktu arī būvdarbus un arī attiecīgā summa būtu vairāk kā 1000 eiro, tad šajā gadījumā jums iepirkuma un cenu salīdzināšanas sadaļā uzrādītos attiecīgās iekārtas, kuras jūs ievietojāt tāmē un bijāt atzīmējuši, ka cenu aptauja ir jau veikta. Attiecīgi šajā sadaļā jūs izvēlaties šo iekārtu, ko plānojat cenu aptaujas ietvaros iegādāties, un jums šeit ir jānorāda informācija par aptaujātajiem uzņēmumiem. Tas ir jums jāievada attiecīgā uzņēmuma reģistrācijas numurs, kur attiecīgajā sistēma mēģinās sameklēt informāciju pretī, ko ir iespējams atrast par atbalsta pretendenta iepirkuma dalībnieku un jau norādīt jums priekšā. Bet to informāciju, ko nevaram atrādīt, tad jums jāievada manuāli. Tas ir jāievada informācija par piedāvājumu un piedāvājumu sagatavotāju. Tas ir norādama informācija par attiecīgā uzņēmuma kontaktiem. Izvēlamies arī informāciju par to, kādēļ mēs esam izvēlējušies uzrunāt šos uzņēmumus, kā arī ievedam visu informāciju, kas ir zemāk jautāta. Būtiskākais ir tas, ka jūs norādat visus iepirkuma dalībniekus, visus cenu aptaujas rezultātus un papildus pievienojat arī apliecinošo dokumentāciju, kas apliecina, ka šī cenu aptauja ir veikta, un jūs esat izvēlējies lētāko piedāvājumu šīs cenu aptaujas rezultātā. Pēc visu darbību veikšanas jūs droši varat spiest projekta pārskats, kur jums atrādīsies aizpildītais projekta pieteikums ar visām sadaļām, kā arī jums ir iespēja uzspiest pārbaudīt kļūdas, kur sistēma jums parādīs, kurās vietās trūkst kāda informācija vai tā ir neprecīza. Ja jūs esat aizpildījis visu pieteikumu, kļūdas pārbaudījis un tādas nav, tad jūs varat droši iesniegt projektu pieteikumu lauku atbalsta dienestā. Līdz ar to aicinu jūs visus iepazīties ar pamatnosacījumiem. Ja vēl neesat redzējuši iepriekšējā video par atbalsta pasākumu nosacījumiem, aicinu to arī aplūkot un gaidu jūsu projektus, kurus jūs veiksmīgi iesniegsiet un īstenosiet lauku atbalsta dienestā. Paldies!